pie horizonta redzami melni dūmu stabi. Gaisu satricina tuvāku un tālāku sprādzienu skaņas. Ik pa laikam klabošu automātu un braucošu tanku troksnis. Visapkārt jūtama deguma smaka. Tāda šonedēļ ir Gazas joslas dienvidu pilsētas Rafahas ikdiena. Izraēlas spēki kopš pirmdienas pilsētā sākuši kaujas operācijas pret palestīniešu kaujinieku grupējumu Hamas. Šī ir viena no pēdējām vietām, kur Izraēlas spēki nav veikuši militārās operācijas. Tādēļ armijas pārstāvji ziņo, ka pilsētā varētu būt patvērušies liela daļa teroristu grupējuma līderu. Taču operācijā cieš arī daudz civiliedzīvotāju, kuri 7 mēnešu ilgajā konfliktā patvērumu raduši telšu pilsētās ap Rafahu. Cilvēki ar mašīnām, pajūgiem un arī kājām dodas drošāku vietu meklējumos. Taču tādu rast ir grūti. Izraēlas iebrukumu Rafahā nosodījuši vairāki valstu vadītāji. Arī ASV vairāk kārt brīdināja premjerministru Benjaminu Netanjahu neiebrukt pilsētā. Par to liecina Vašingtonas paziņojums, ka pagājušajā nedēļā ASV apturējušas jaudīgu bumbu piegādi Izraēlai, lai to atturētu no plaša mēroga militārās operācijas Rafahā. ASV arī norāda, ka Izraēlas solījums par netraucētu humanās palīdzības kravu piegādi pilsētai nav turēts. Taču pavīr cerības stars lielākām humāno kravu piegādēm Gazas joslā. ASV armija ziņo, ka pabeigusi pagaidu piestātnes būvniecību. Nelabvēlīgu laikapstākļu dēļ pagaidām to nav iespējams nogādāt paredzētajā vietā un tā atrodas pie Izraēlas krastiem. Pentagons ziņo, ka tiklīdz būs iespējams, to nogādās Gazas joslas piekrastē, kur tā sāks darbu. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija –